Nu, kad ir? Kaut riktīgā puha. Tā, padod. Ko, nu, Jāna, kas tev ir? Tu zini, kas tur ir iekšā? Minerālūdens, kas vēl? Jā. Vakar tu arī dzēri vīnu un ēdi pārpalikušās uzkodas. Un nezinu, kāpēc tev ir tik ļoti slikti. Varbūt, ka tur kaut kas bija vēds, bet nu kas vainas minerālūdens? Nē. Šitā grābāšanās tev vienreiz būs jāizbeidz. Es esmu cilvēku. Tieši. Nu, nē, Luīze. Tu esi redzējis tie džeki, kuri kačājās. Viņi jauc ūdenim klāt visādus tur proteīnus, sterīnus. Jā, protams. Tas viss ir tajā vienā mazajā pudelītē. Ja? Tu nekad to nevar zināt. Viss, mēs nezinām. Nē, tu tiešām gribu, lai es nomirst no slaba. Nē. Es tev atnesīšu minerālu ūdeni no kafēnīcas gaidu. Kā parasti? Neko? Nu, tad varbūt daram to neko kopā, varbūt kaut kur aiziem, varbūt papļāpēm pa dzīvi. Un kur tad ir Leons? Vai Leons? Leonam ir naktsmaiņa. Un varbūt mēs varam pasēdēt kaut kur. Mēs sen neesam sēdējuši, citādi man tikai galvā šķiršanās. Nu, par ko tad citu, lai tu domātu? Nu, skaidrs. Nu, bet par tevi? Par to, kā tev ar Gunāru? Nekā. Starp mums vēl joprojām valda lietišķas un koleģiālas attiecības. Nu, bet varbūt viņam varētu kaut kā skaidrāk likt saprast to, ka tu gribi kaut ko vairāk. Bet es viņam sataisīju mīļākos viņa salātiņus, kurus viņš kādreiz tā dievināja. Es piedāvājos viņam palīdzēt sarīkot banketus, aizvietot jebko un jebkur. Es gremdējos atmiņās par mūsu brīnišķīgu skaisto lalīdzi, ja viņam nepielec. Tad viņš vienkārši tos manas mājienas negrib saprast. Bet vīrieši tak ir dumji. Tu pati man tā izteikusi. Nu, zini ko, man ir apnicis viņam skrēdīt pakaļ. Ja viņš kaut ko grib, lai viņš nāk pie manis. Labi, par to mēs parunāsim šovakar, jā? Pagaid, es jau tā kā piekrītu ar tevi kaut kur iet? Nē, bet tad tu var nākt bez piekrišanas. Labi, piezvan man pēc darba. Jā, atā. Jā, atā. Mamuļ, no? Iedos kādu gurķīti un dažs ripiņu. Nu, atkal tev to zacen dienas laikā vajag, ja? Man ēst gribas, mamuļ. Es zinu to tavu ēšanu. Tu tagad te strādā un tu nedrīkst zert. Un pasties, kāds tu izskaties, jo galīgi sanīcis. Nu, ne jau no dzeršanas, mamuļ. Nu, no kā tad? Nu? Sirds asiņo. No kā tad tev asiņo tā sirds? Līgo negrib mani satikt. Saprot, es viņas dēļ te raujos. Laiks sviedros, lai nopirkt to gradzenu, viņa man negrib redzēt. Ak tā, nu tad tu vēl neesi ticis galā to gradzenu dāvināšu. Nu, bet ko lai dara, ka tas zelta pa īsu, viņai vajag briljantu. Un vismaz pa 1000 latiem. Kur lai es tādu rauju uzreiz? Nu, vai tad tas nav joks no viņas puses pa tiem 1000 latiem? Mamai, tas ir nopietni. Viņai prasības ir Un pat viņa ir... Nē, vecīt, šī tā tu netērējies. Nē. Jums jau pašiem tūlīt vajadzēs naudiņu. Mā jau galvenais, lai viņa man jāpasa. Nu, pēc tam jau kaut kā izkulsīt. Nē, viņa ļoti strādīga. Jā? Jā. Māmuļ, man bail. Redz. Viņa man pasūtīs. Bailīgs ar to es. Nu, aiznes viņai puķi. Pasūtīs jau visu puķi. Viņa grazē vai. Nu, ko tu? Māmuļ. Ko? Iedod to gurķīt. Nu, labi, došu tev. Un dasripī. Nu, bet ja es reiz saku, mamma. Labi, tikai ēšanai, tā. Še, un skaties, tu mana to dzeršana, ja? Tu mana...
Tu man apsolīji. Mamma, ja es saku, tā ir. Nu, tad ir. Tu man esi zelts. Nu, ej. Kurš? Ej. Ņem. Ņem. Paldies, tu esi īsta draudzina. Tev nu gan viegli par draudzinu kļūt. Bez tu man tikko dzīvību izglābi. Jā, jā. Nākošais, ka kaut ko ņems, ja atcerēš šo mirkli. Gan emočī man pietiek. Kā tad citreiz man tev močīt, tad, kad viss būs aizmirsies? Tēviņi, pēc cepties, gan jau es tev arī kaut ko labi izdarīšu. Es tev citu, man ir plāniņš, kā likt tev mutarītāji interesēties par tevi. Tā, nevajag, ja? Mana mamma uz mani ir reāli dusmīga. Nav īstais brīdis viņa aiztikt. Jā, nekad nav īstais brīdis tev viņa aiztikt. Vispirms es gribu pierādīt, ka man par Danielu bija taisnība. Tā tev nekad nebūs iespēja viņai pateikt, ka tu esi viņas meita. Luīze, tiec galā ar savām galvas sāpēm, es tikšu galā ar savām problēmām. Es tev nesaprotu, nu. Kādā ziņā? Ja tev tas puisies patīk, ja? Ja jums abiem saskan. Nu, kāpēc tu viņam uzstādi tāds augsts materiālās prasības? Viņš tagad mokās. Par ko tu tagad runā? Nu, redz, viņš grib tevi precēt, vai ne? Bet tu cel degunu gaisā. Nu, viņš iedomāsies tiešām, ka tev tā nauda ir ļoti svarīga. Nu, bet tām materiālām prasībām taču ir arī kaut kāds mērs. Nu, kādām prasībām? Man jau... Nu, redz, tu grib gredzenu, ja? Tu grib gredzenu, bet vai tad tu neredz, ka arī bez tā gredzena viņam tā lieta ir nopietna? Un galgalā jūs jau nelaulājaties pirmo reizi, ja jūs esat apdivgājuši visam tam jau sen cauri. Nu, ja mēs saprecētos, tad tā tiešām nebūtu pirmā reize. Nu, par ko tad ir runa? Nu, bet viņš man neko nav teicis. Nu, tas ir vīrietis, kas rīkojās un nevis runā, ja? Viņš taču ir uzņēmies papildus slodzi, lai varētu tev sagādāt to gredzenu. Un tagad ar savu atturību tu viņu vienkārši nopiedēs. Es esmu atturīga. Nu jā. Lieldiņ, manuprāt, es savu iniciatīvu esmu trīsreiz par daudz izrādījusi. Nu, acīm redzot par maz. Daudz par maz. Ola, man tas Signes garstāvoklis ir šitā te un pāri. Nu, kas tev pašai pēc vakardienas? Ar visu savu vati galvā es jūtos labāk nekā viņa, tici man. Ko tu ierosini? Ir jābēc spēlēt paslēpes. Nu, aiziesim pateikt Ramonai, ka Signe ir arī nākusi no bērnam. Ramona taču interesējas par mani, painteresēsies arī par Signi. Un tādā veidā pat viss noskaidros, nekas nebūs jādara. Diez vai, ka Signe priecāsies. Ai, viņa tāpat visu laiku staigā apkārt sapūtusies. Tu ar viņu nedzīvo kopā, es gan. Tik līdz kā piemin mutarīti tā velk uz pīmbu. Tu es saprotu, ka tu to izdarīsi. Es domāju, ka jā. Un labi, es jau esmu tikai par. Pagaidi, nopietni, tu ej pie Ramonas. Bet tas taču ir vieglāk par vieglu. Mildiņas, tiešām nedomāju, ka es būtu pelnījusi tādus pārmetumus. Es... Bet ko tu tagad esi panākusi? To, ka viņš no tevis baidās. Nu, jā, nu labi, miļā, gredzens ir vajadzīgs, ja, bet nevajag taču tā pieprasīt. Va taču kādu mājieniņu dot, viņam pat tiešām ir nopietni nolūki. Bet kā tu to visu zini? Viņš bija nācis pie manas virtuvē. Viņš teica, ka viņam sirds asiņa. Jā! Tiešām! Nu, jā! Labam ziņām, godvārds! Nu, bet tu nesmējies, nu tā... Vai labi, mēs varam parunāt arī pilnīgi nopietni, bet... Jā. Nu, bet pasaka, kāpēc viņš man nav bildes tip uzplēst vārdu par šito? Nu, tāpēc, ka viņš baidās, ka tu viņam atteiks, ja? Un tā būs vīrieša pašcieņa aizskarta. Nu, viņš gaida, ka tu tagad ierosinās kaut ko. Tu domā? Jā, jā. Nu, kuras dēļ tad viņš te strādā no rīta līdz vakaram, lai varētu nopirkt to briljantu gredzenu, un tad tiešām, Ritiņ, tev ar zeltu nepietiek, ja tev vēl to akmeni vajag. Pagaidiņi, man nevajag nekādu akmeni. Nu, tad aiziem pasaka viņam to. Labi, labi, es aiziešu pateikšu. Nu, kā tad aizies? Nu, pagaidi, es tev vismaz kaut kā tos vienīšu. Nemiļā, tūlīt salies tos vielīšus, ja? Labi. Jo cilvēks pārdzīvo. Labi. Ļoti labi. Lūdzu. Labdien. Sveika. Es
es gribēju palūkt bišķiņu pamainīt manu darbu grafiku. Kas par lietu? Nu, man vajag brīvu piekdienu. Kāpēc? Manā bērnam audzinātāja paliek 70 gadu, un mēs ar Signi gribējām aizbraukt viņu apsveikt. Signi pazīst to bērnam audzinātāju? Jā, jūs nezinājāt? Mēs esam no viena bērnam. Tā jau mēs arī sadraudzējāmies. Nē, to gan es nezināju. Nopietnes man nav nekas pretī. Varēs pat ar zemsarnu? Es domāju, ka jā. Labi, pēc tam atnāc un izstāsti, kā jūs samainījāties. Ok, labi. Paklau, cik sen jūs ar Signi esat pazīstams? Kopš es nonācu bērnam, man tad bija 10 gadi. Un Signi tur jau bija kopš cimšanas? To es gan nezināšu teikt, bet jūs droši varat pajautāt viņai pati. Nu tā jau man tas neinteresē. Es jau tikai tā jautāju. Labi, paldies, ka neatteicāt. Kā es varu atteikt, bērnam audzinātā, jo tie droši vien ir tuvākais cilvēks. Nu jā, tā ir gan jā. Labi, es strādāt tagad. Labi, visu labu. Man lūdzu vajadzētu Liepājas bērnam numuru. Jā, būtu ērtāk, ja jūs vienu. Labdien, Liepājas bērnums. Ļoti jauki. Te jums zvana no Petersona viesnīcas personāla daļas vadītāja Ramona Vintera. Es jau droši vien ar jums runāju iepriekšējā reizē. Nu, droši vien tad ar jūsu kolēģi. Man būtu nepieciešams pārbaudīt datus par vienu manu darbinieci. Jūsu bijušu audzēkni Signi Kļaviņu. Viņai tagad ir 20 gadi. Tā mums ir tā standarta procedūra. Kāpēc jūs telefoniski nevarat sniegt tādus datus? Tad, kad es iepriekšējo reizi zvanīju jums, labi, jūsu kolēģei, tad man šo informāciju par citu man darbnieci izstāstīja. Un kāpēc jūs domājat, ka viņi pārkāpa kaut kādas pilnvaras? Nē, labi, man viss ir skaidrs, kas man ir jādara, lai es varētu saņemt šo informāciju. Un jūs prāt, rakstisks pieprasījums nav vienkārši tāda formalitāte. Mūsdienās, tad, kad ir interneta laikmets, kad viss var nokārtot. Labi, es visu sapratu. Paldies jums. No, Olaf, kur tu blandīsi? Man jāstrādā arī, ne? Ramonu satik? Jāsatiku. No? Es gāju superīgi. Es viņai salēku, mums ar Signi jābrauc uz bērnam pie audzinātājas dzimšanas dienu. Un tiklīdz, kā es izgāju no kabineta, viņa zvanīja uz bērnam un interesēs par Signi. Man liekas, viņa jau tagad zina, ka Signi ir viņas meita. Man ļoti labi. Sen vajadzēšu to izdarību, paiglabās tā jūtu. Kad diez vai Signi priecāsies? Tāpēc pats redzēsim, jūs pateiks paldies pēc tam. 28. Numuriņā klients gribēja, lai taisa apskatīties, viņam kaut kas salūzis, gaisa kondicionieris vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, tas, protams, aiziešu pārbaudīt. Kurā 28? 28, jā. Tu redzi, kā viņa aiznesās pie Signes, pataisnu? Dusmīgi neskatījā. Tad es to sāku, es būšu čiki. Tu esi diktā aizņemts? Nu, vispār man jau vienmēr ir ko darīt. Tu esi tā kā sabozies uz mani. Uz ko? Nu, vispār jau man jau tā kā visu izstāstīja. Ko? Nu, ka tu... Kā es? Es vispār nesaprotu, man nav nekādu pārmērīgi lielo prasību. Tu tiešām, tu būsi kaut ko pārpratis. Es... Nesaprotu. Nu, netēlo tagad. Nē, es tiešām nesaprotu, par ko tu runā. Nu, vai tu tiešām domā, ka Milda to varēja noturēt pie sevis takšu? Nē. Ko? Nu, ka tu vēlies ar mani atjaunot attiecības un... Grib man nopirkt gradzenu. Tātad es viņas prāt gatavojos tevi atkal bildzināt? Jā!
Droši vien jau tas nebija disko korekti, ka viņa man atstāstīja jūsu sarunu, bet... Rita, es ar Milu šodien vispār neesmu sarunējies. Kā? Nu, man bija daudz darba, es skrienu no vienas vietas uz otru. Sveika. Sveiki. Jūs varat sēdēt arī šeit, es to novēršu. Es šoreiz pie bāra. Labi. Dzersiet kafiju vai ko citu? Bet, protams. Vajadzētu jau piebremzēt, bet pietrūkst enerģijas. Jums laikam tās taisnē īpaši. Nu, jā, diemžēl. Labi. Ēdīsiet kaut ko? Un kas ir tāds īpašs piedāvā? Šodien Mildes speciālā piedāvājumā ir teļa gaļa marinēta kivīmērce. Ļoti garšīgi viņa man uzcienāja. Un tu pieteicies strādāt tāpēc, ka var nobaudīt dažādus garšīgus ēdienus? Nē, kāpēc? Kāpēc jūs tā domājat? Bērnamā jau tā ēdiena izvēlušie nebija diezko plaši. Luīze ir no bērnamā. Tu taču arī? Nu jā, es arī. Tas nav nekas apkalnojušs, nu vajadzētu to slēpt. Tad sanāk, ka Milda to viss ir izgudrojusi? Nu, tā sanāk gan. Vispār ik pa laikam uznākšu tā savešanas mani. Zini, viņi man reiz mēģināja savest kopā ar savu kaimiņiem, bet kaimiņienas meitu, lielo Līzi. Tagad iedomājos, ka mēģinās savest mūs ar te. Sviest. Zavrādes tiešām, ar viņu šodien pat runājis neesmu. Mēs no rīta tik satikāmies. Sveiki, sveiki, labrīt, labrīt. Tu esi sūdzējies, ka tev sirds asiņo. Piedod. Nē, piedod man. Šito pārpratumu es, jā. Nu, šoreiz gan es viņai visus pastāstīšu, ko es domāju par tādiem gājieniem. Ritu. Un es tiešām noticēju. Rita, pagaidu. Nevajag, tagad gan vairāk nesaka neko. Es neko neslēpju. Milda zin, Gunārs arī, Olafs zin. Man vienkārši nepatīk par to runāt. Nu, skaidrs. Jā. Un droši vien, jebkuram, kurš ir uzaudzis, kaut kas ir nosāpējis. Ne jau vairs brīvas gribas cilvēku tur iedzīvot. Laikam, kad tā būs. Kas jums par mani pastāstīja? Līdzi. Un ko viņa vēl teica? Nu, ka piekdien viņai vajag brīvu, jo jūs braucat pie savas audzinātājas uz 70 gadu jubileju. Un tāds ir? Jā. Citādi jau es sāku domāt, ka varbūt viņa ir samalosies, un viņa tā piekdiena vajadzīga cita iemesla dēļ brīva. Nē, mēs brauksim. Jā. Nu, jā, jo tas ir svarīgi, ne jau tikai jums. Tā audzinātāja ir svarīgi, ka kāds viņa atceras. Ko vēl Luīze jums pateica? Vairāk neko. Viņai būtu vēl kaut kas jāsaka. Taisni laikā tūlīt augstā zupiņa būs gatava. Tu zini, ko tu tikko izdarīji? Es tiešām noticēju, ka viņš grib man precēt. Tu izrādās, tu to visu sagudrojusi. Tā vienkārši nedrīkst, lai cik tev būtu labi nodomi. Tas taču ir Rita! Kuk! Luīzei pateik kaut ko piepušķot un... Nu, viņa daudz pļāpā. Tu gribi teikt samelot. Nē, par nopietnām lietām viņa nemelo. Starp citu, jūs neiedzērāt to kafiju ar kanēli, varbūt? Nē, tagad nevajag. Es jau esmu kādreiz izdzērusi. Labi, tad es nākošais mēģināšu atcerēties to. Kā tu nonāci bērnamā? Es? Mans stāsts ir ļoti līdzīgs Luīzes stāstam. Man vecāki dzēra un viņiem atņēma vecāku tiesības. Un tagad viņi abi ir miruši. Skumīgi. Kur no jums pirmā nonāca, tu vai Luīze? Bērnamā. Tu neatceries? Cik tev gadu bija? Es atvainojos. Jums nepatīk, kā es strādāju? Nē. Kāpēc jūs mani izprašņājat? Redz, es tev toreiz tā paskarbāk. Ar tevi aprunājos par to starpgadījumu ar Danielu. Un man ļoti patīk, kā tu strādā. Viss ir kārtībā tikai. Tā kā tu esi sakarīgs cilvēks, tad es arī gribēju pajautāt tev. Uzzināt kaut ko vairāk. Jūs varbūt kaut ko ēst gribējāt? Nē, es atnākšu vēlāk un kafiju lūdzu pieskaitu manu beidziņu. Jā, labi. Nu, Luīze, es jau pateicu, ka tev ir brīva piekdiena, jūs abas varat braukt. Jā, krupa, paldies. Kas tev ir? Kāpēc tu atkal nevarēji pateikt? Tāda izdevība bija.
Feliks. Kas te tagad notiek, pasak man? Kas notiek? Mamma, es šodien nelāsīt nesņēmu. Netēlo. Nu, jebūt, paskaties. O, sukliška. Es tagad par dzeršanu nerunāju. Par ko tad? Ā, tu par to maizīti, bet tu jau pati man ir. Zini, ko par to maizīti, tu man tūlīt dabūši šitā te par to maizīti. Par ko, mammai? Kāpēc tu saraudināji meiteni? Raud? Ah, it kā tu nezināti, jā. Bet kā tad es varu zināt, ja es neesmu viņu saticis? Ritiņa pie manas ieskrēja vienās asarās. Rita? Jā. Bet kā es esmu mainījis? Nu, bet tu taču man apsolīji, ka to meiteni, kur es pie tevis aizsūtīšu, tu nesās uz rokām. Es mūžu galvām apsolīju. Jā, jā. Un kas tad ir no tā tavu solījumu? Kāpēc ar ritiņai tagad ir jāpārdzīvo? Man žēl, mammaļ, bet mana baba jau no rita. Man ir ženska Jevgenija. Kā? Nu, jā. Tad to gredzenu tu nepirk ritiņai. Nu, es jau labprāt, mammaļ, bet es nevaru visiem. Man ir tā ženška. Klau, mammaļ, bet tu pat man pie manas viņu atsūtīji, ne? Es taču nesūtīju nekādu ženšku tev. Es tev ritiņu sūtīju. Nu, tad te ir bajkanistikovka. Vai! Rita zināja, ka tu būsi tevi. Vei, lūdzu, tagad prom. Es negribēju tevi aizvainot. Viss ir kārtībā, bet lietas tagad man mierā un aiz to. Tāpat būs kādreiz jāizrunājas. Mēs strādājam vienā viesnīcā, mēs katru dienu satiekamies. Mums ir jānoskaidro, kas mūsu starpā notiek. Nu, nekas jau nenotiek. Rita, ja nekas nenotika, tad tu te tagad nesēdēt un neraudāt. Bet tu vari man likt mierā? Tu gribi, lai es te kaucu līdz vakaram? Nē. Tad tur ir durvis. Rita, es tevi cienu. Mēs esam ļoti labi draugi. Un es domāju, ka mēs tādu varam palikt arī turpmāk. Varbūt abi kļūt, kas šeit nāc. Es tikai domāju. Nē, tev taisnība. Tā vajadzēja, jo tu zini, ka man patīk skaidrība, bet tagad gan lūdzu, tu esi brīvs un ej un atstāj man vienu. Beidzot, Ramonai pa ilgiem laikiem bija normāls garstāvoklis. Viņa pat pateica, ka tu esi sakarīga. Nē, tev bija jāmalo. Kāpēc? Ar kādām tiesībām tu ej pie manas mammas un viņai kaut ko saki? Ak, vai, es viņai nepateicu neko tādu, ko pusi viesnīca jau nezināja. Jā, tad kāpēc viņa nāk šeit un mani izprašanās? Es nezinu, varbūt viņai vainas apziņa beidzot parādījās. Man nevajag, lai viņa jūtas vainīga. Bet tu vispār nezini, ko tev vajag. Es tev aizliedzu vispār ar savu mammu sarunāties bez vajadzības. Sāk šitā? Jā. Labi, es aiziešu viņai pateikt visu skaidri, jo tu to nevari. Kur tu neies? Luīze. Luīze tā nevar darīt, tu dzirdi, Luīze. Un es taču domāju, ka tu bildini ritiņu, tu saproti? Un es domāju, ka tu pie manas ženku esi atsūtījusi. Tas ir šņems, ja? Man vienmēr ir. Liekšā. Liekšā man. Uļ, mammai, sen esmu sapņojusi ar tevi. Nu tā, es sadzertu. Savārījis tādas ziepes. Māmiļ, tu nevar... Tādas ziepes, tu nevar iedomāties. Par ko tu pārdzīvoji? Man jau ženišku patīk, bet arī tu... Nekā, viņa jau man nav visu piemērot. Tu saproti. To ženišku, to tev vajadzēs aizmirst. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa nav laba meitene. A, kas viņai vainas? Viņa taču kādreiz bija Felsenbāhe mīļākā. Un saproti? Vēl pa vienam. Man ne, es baidošu. Bet es gan. Dzer, tu dzer. Ak, kungs, ko es esi varu. Mami. Zini, kā ir. Pagātnē jau katram kaut kas. Jā. Es domāju tā. Pareizētais krusts un pāri. Jā, redz, viegli. Un sākām viss no jaunas lapas. Viegli pateikt to ir. Bet dzīve jau tā nenotiek. Kad es apimku? Iepasinos viņu. Ko no? Nu,
čoku iznāku sārā. Bet es forši bābietis biju, vai ne? Tik forši, ka viņš jau piekrāp. Viņš šitā piekrāp. Aš šitā nepiekrāp. Es viņu uzvanīšu. Lai tikās panāk tūmā. Kungs, ritiņa, šitā jaukā meltana, es nezinu. Mam, neķer krenķi. Nu, bet ženiškas dabūšu. Man jums kaut kas ir jāpasaka. Luīze, es tev aizliedzu runāt nedarbā. Luīze! Tā meitenes viss mirs. Kas notiek? Nu, davai! Čapu brūnošajam! Ko? Novāts rokas. A, ko tu manai līga vai savs kradzenes? Kāpēc tavs cilvēks savs mani par savu līgu? Tas nav manis cilvēks. Bet tu taču pats... Es neko nesaprotu. Tad es visu samādu. Vadīvi? Tu visu laiku mani... Au! Tu visu laiku mani grāpi ar šito. Un nevajag te izdomāt visādas baznes. Ko? Par maniem cilvēkiem. Ej, prom no šajienes, saprati, kretīns? Ej!